Re, viss ēters ir te! Pelik panāc man pretī, lauzīšu tevi kā spageti, pārbraukšu tevi ar skūteri, domā bremzēšu? Ha, neceri! Tā ir, jā, tā ir problēma, kas ir tīri tikai un vienīgi galvā. Attiecīgi, veids, kā mēs ar to mēģinām darboties izrādē, arī ir vizualizēta, teiksim, Elvisa apziņa. Leļu teātra jaunā izrāde Es esmu boss ir vizuāli koši kā ceļojums 7-gadīgā Elvisa doma pasaulē. Mazais cilvēciņš aizrautīgi cīnās ar dumeli, jeb labvēlīgu monstriņu, kas liek smadzenēm darboties mazliet citādi. Grāmatas autori, psihoterapeiti Zane Zusta un Nikita Bezbarodos rosinājuši runāt par cilvēka mentālo veselību – trauksmi. Tas laiks ir tāds arī straujā mūsu pēdējo 3-4 gadu nu jau griezums ar tik daudz notikumiem pasaulē, kad tu veidojo darbu, saproti, ka tu nevari no tā abstrahēties. Un tev ir jādod tas, kas tam mazajam cilvēkam trūkst vai vispār pasaulē trūkst. Un tas ir, un mēs visi meklējam mieru un ļoti labi, ka mēs runājam mākslā arī par to. Izrādes scenogrāfija Līga Zepa veidoja skošu. Gluži tāda paša kāda ir Lego klucīša ar 4 pamatkrāsām – dzeltenu, zaļu, sarkanu un zinu. Priekšmetu pārto par vecākiem, maziem monstriņiem, auto un arī lidmašīnām. Man ļoti gāja kopā ar tādu, tā kā, kas ir tā kā prāts un vispār domāšana. Tie ir tādi konstrukti kaut kādā ziņā, tā ir tāda sistēma, kas tā kā ir būvēta savā ziņā, bet arī mainīga un plūstoša. Un tu tā kā pats tas notiek viss tevī. Esmu būs. Tas ir mūsdienīgi, cik mūsdienīgi tas var būt, jo tās tomēr ir problēmas, kas ir ar vien cilvēkiem bijušas. Cita lieta, ka mēs beidzot par viņām sākam runāt un arī, tā teikt, ievilkt viņas mākslā. Paņem manas emocijas un tad sablenderē tās... Katra izrādes detaļa pārdomāt tā, lai bērni atpazītu savu vidi. Arī komponists Toms Auniņš skaņu partitūrā ierakstījis bērniem tik tikamo repu. Mazajam Elvisam uz skatūs ceļojumu burvību rada aktieri Elīna Bojarkina un Rihards Zelezņevs. Pati grāmata sastāv no neliela stāstiņa un tālāk ir uzdevumi. Un šie uzdevumi attiecīgi ir tādi, ko bērns ar šo psiholoģiju var saprast un pats kopā ar vecākiem izpildīt. Un šos uzdevumus mēs esam arī mēģinājuši integrēt izrādē. Izrāde Es esmu boss ir kā iedrošinājums bērniem pieņemt sevi un citādo. Savukārt vecākiem mudinājums paskatīties uz savu bērnu domu procesu no citas skatu punkta. Pirmizrāde 23. septembrī Leļu teātra pagaidu mājvietā Rīgas Latviešu biedrībā. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.